Sākam. Es jūs izmeklēju. Jums nepieciešama operācija, bet tā kā šajos dienās nav slimnīcai naudas, tad jums pašai vajadzēs maksāt par operāciju. Diemžēl operācija maksā 200 latu. Es obligāti samaksāšu tikai pēc operācijas, jo uzreiz man līdzi nauda. Ir pagājušas divas dienas. Man tā kā pirksti tirpst. Kāpēc riskēt, dokter? Vajag masē, dokter. Pievienojies šim slimniekam.